Ir vairāki skaņdarbi, kas ir kļuvuši par nu, tādiem īsteniem dziesmasvētku simboliem, piemēram, Saule Pērkons Daugava, Gaismas pils, arī Emīla Dārziņa Laustās spriedzes ir viena no šīm īpašajām dziesmām, kas gandrīz vienmēr ir dzirdama svētku noslēguma koncertā Meža parka lielajā izstrādē. Jā, vairāk par šīs dziesmas vēsturi un skanējumu redzēsiet Ulda Birziņa sagatavotajā sižetā. Komponistam Emīlam Dārziņam vienmēr ir bijusi īpaša loma Latvijas kultūrā. Laustās spriedzes viņš sarakstīja 1904. Gadā. Vārda autors – Rainis. Raiņa dzeja veltīta 1905. Gada revolūcijai. Laustās spriedzes ir skaņdarbs, kas bija iekļauts daudzu jau daudz dziesmasvētu programmās arī padomju laikos. Šī dziesma Laustās spriedzes ietver ļoti daudz gan spēku, gan sāpes, gan naidu, tai pašā laikā arī cerību un ticību un tādu apņemšanos. Tā ir visa veida cīņa pret tumsas spēkiem un cīņa pret pretvaru, kā jau tas dziesmā arī ir teikts. Neskatoties uz vārdu interpretāciju, Laustās spriedzes dziesmasvētku repertoārā tika iekļauts arī padomju laikos. Ir vairāki skaņdarbi, kas kļuvuši par svētku simboliem, piemēram, Saule Pērkons Daugava, Gaismas pils, arī Laustās spriedzes ir viena no šīm īpašajām dziesmām. 2008. Gadā Māris Sirmais bija dziesmasvētku noslēguma koncerta mākslinieciskais vadītājs. Viņš neuzdrošinājās vienpersoniski noteikt, kuri būs šo skaņdarbu virsdiriģenti. Izveidot tādu aptaujas lapu, kur bija šīs tā īpašās dziesmas, un es devu visiem Latvijas diriģentiem, lai viņi uzraksta, kā viņi uzskata. Tikai par divām dziesmām bija apmēram 95% balsojums, ka Gaismas pils ir jādiriģē Imantam Kokaram un Laustās spriedzes jādiriģē Mārim Sirmam. Māris Sirmais nevar īsti izskaidrot, kāpēc tā noticis, bet diriģents savu lēmumu bija pieņēmuši, un kopš tā laika tieši viņš ir Lausto priežu virsdiriģents. Viņā ir ārkārtīgi daudz cīņas spar, ir ārkārtīgi daudz enerģijas, un kā es strādājot kuru mēģinājumu, saku, ziniet, ja es esmu slapšus skatos strādāt ar jums, tas ir stipri pamazi. Ja jums patiesībā šī dziesma ir jānodziet tā, ka katrs dziedātājs ir slapšs. Nosvīdis no tās atdevis, ja? Tā kā viņa prasa no manas ļoti, ļoti daudz enerģijas. Es domāju, viņai prasa ļoti daudz spēka un meistarības no katra dziedātā. Šā gada 8. Jūlijā Meža parkā svētku noslēguma koncertā Māra Sirmā virsvadībā Laustās spriedzes dzirdēsim daudz tūkstošu dziedātā izpildījumā. Ulds Birziņš, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.